Re, viss ēters ir te! Daugavpils pašvaldība, demontējot padomu režīmu slavinošos pieminekļus, nav ievērojusi labas pārvaldības un atklātības principus. To pēc divu mēnešu ilgas saraksts ar domi konstatējusi sabiedrība par atklātību Dalna. Biedrības uzmanību piesaistīs tas, ka tikai pēc tam, kad pieminekļi jau bija nojaukti, doma pārtrauc iepirkumu, kurā darba veikšanai jau bija pieteicies būvnieks no Kuldīgas. Savukārt uzņēmumu, kas oktobra naktī pieminekļus nojauca, pašvaldība atrada pēkšņi vienas dienas laikā izsludinot un noslēdzot cenu aptauju. Nu, šī te samudžinātā procedūra, divu paralēlu procesu organizēšana tika sasteigti un nedodot pienācīgu laiku būvniekiem iesniegt kārtīgus piedāvājumus. Tas, protams, viss kopā saliekot tādā vienā bildē, ja liecina par to, ka tiešām šie te izpratne par labu pārvaldību šeit nav realizējusies praksē. Biedrība atzīst, ka neatbildēts palicis jautājums, kāpēc doma rīkojusies tik haotiski. Tāpēc Dalnu par saviem secinājumiem informējusi iepirkumu uzraudzības biroju un vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju.